Esam paveikuši daudz un gatavi darīt vēl vairāk. Apņēmības pilni teica madonieši, par kuru aktivitātēm aizvadītajā gadā un tuvākās nākotnes iecerēm uz sarunu aicinājām Madonas nodomes priekšsēdētāju Agri Lungēviču. Jaunais gads iesācies ļoti labi, manuprāt, darbīgi. Iesācies ar ziemu un sporta aktivitātēm, bet ja par pašvaldības darbu kopumā, tad iesācies ar budžeta plānošanu. Esam štatu sarakstu šim gadam apstiprinājuši, kas ir lielākā daļa no budžeta. Un tur ir šādas reformas, mēs ejam uz efektivizāciju, ko iesākām pagājušajā gadā tieši par saimniecisko sadaļu, tad šogad ir vairāk uzsvars uz grāmatvedības centralizāciju un mēģinam veidot efektīvu, organizēt labu pārvaldību un šie budžeta soļi ir virzībā uz to. Valsts budžeta šogad vēl nav, tāpēc tas viss darbs mazliet aizkavējies, bet neskatoties uz to, mēs veidojam savu budžetu un esam diezgan tuvu jau arī finišam. Ja mēs atskatāmies uz uzņēmējdarbību, uz uzņēmējdarbības jomu pērn, tad lielākie sasniegumi, kas ir paveikts un kādi ir tie atbalsta instrumenti no pašvaldības puses? Viņus varētu dalīt vairākās daļās. Viens ir Eiropas Savienības fonda finansējums, kas ir piesaistīts atbalstam uzņēmējiem. Tur var izcelt vairākus projektus. Viens ir pabeigts Junkas projekts, kad ir pa Eiropas Savienības un pašvaldības līdzekļiem veikta pievada komunikācija, izbūve, ūdens, kanalizācijas, siltums un arī asfalts. Un uzņēmējs liek savu rūpnīcu un veido jaunas darba vietas. Otrs ir Saukas kūdras pūro pievadceļa projekts. Un trešais ir Saulaskalna Kārļielas projekts, kur arī pašvaldība Eiropas Savienības naudu izbūvē infrastruktūru, ko izmanto uzņēmēji un rada jaunas darba vietas. Un šādi projekti arī turpmāk ir plānoti pašvaldībai viens no tiem industriālās zonas izveide. Šobrīd ir diskusija Madonas pilsētā vai Saulaskalnā, kur aptuveni 3 miljonu eiro investīcija uzņēmējdarbības infrastruktūras sakārtošanai, kā rezultātā uzņēmēji rada vismaz 50 jaunas darba vietas. Un arī lielajiem kokstrādes uzņēmumiem ir domāts pievadceļu sakārtošanu tuvāko dažu gadu laikā, un tie tādi viena veida atbalsta uzņēmējiem. Tas, kas ir pilnīgi jauns, stājas spēkā šogad, ir nekustamā īpašuma nodokļa atlaides mehānisms, kas ir ieviests, par to bija ilgas diskusijas, bet esam iegājuši finišu taisnē, lēmums ir pieņemts, noteikumi stājušies spēkā. Esmu saņēmis arī pirmos iesniegumus no uzņēmējiem par šo atlaidi, tā kā man prieks, ka uzņēmēji to ir ieraudzījuši un jau izmanto. Protams, arī atbalsts jaunajiem uzņēmējiem, un savu Madonu ir labāk atbalsta programmu, un tā programma ir, un arī šogad viņa būs. Un arī gribu uzteikt inkubatoru, kas nāk pretī jaunā biznesa idejām, un domāju, ka tas lauciņš mūsu novadā ir diezgan labi sakārtāts. Gan Eiropas Savienības fondu dažādi līdzekļi, gan pašvaldības finansējums ieguldīts daudz un dažādu projektu realizācijai. Kas jau ir izdarīts un kas vēl ir tuvākās nākotnes iecerēs? Jā, 18. Gadā ir aptuveni 6 miljoni eiro investīcijas ieguldītas dažādos projektos, gan Eiropas Savienības projekti, gan pašvaldības līdzfinansējums, gan valsts budžeta finansējums. Un kā galvenos es gribu uzsvērt lauku ceļa programmu aptuveni miljonus eiro, lauku ceļa rekonstrukcija pagastu teritorijās, tāpat atbalsts uzņēmējiem un uzņēmējdarbības infrastruktūras sakārtošanā apmēram 1,5 miljonu eiro. Smeceres silā esam ieguldījuši 500 000, kas ir valsts budžeta finansējums, par ko, protams, paldies valdībai. Tāpat arī līderi projekti pagastos, kur katrā pagastā bija iespēja vienu projektu realizēt, un ir daži pabeigti. Un 18. Gadā tie bija Ļaudonas kultūras nams, Elmānu parks Jaunkalsnavā, Praulienas stadions, un 19. Gadā būs vēl šādi projekti turpinājums. Lielas ieguldījums siltuma saimniecībā bijis. Īpaši vēlos uzsvērt Dzelzavas pagastu, kur ir ieguldīts gandrīz 1 000 000 eiro siltumtrases aizvilkšanā uz Aizpurvas ciematu un jaunas katlu mājas uzstādīšanai Dzelzavā. Tiešām liels ieguldījums Dzelzavas infrastruktūrā, un 19. Gadā būs līdzīgi risinājumi ar jauniem apkuris katliem Ozolos, Kusā un Barkavā. Tie projekti ir procesā, un šogad viņiem būs realizācija. Ļoti labs, interesants projekts ir veselības projekts, kur mēs esam piesaistījuši 300 000 eiro uz 3 gadiem sabiedriskām aktivitātēm, vingrošanai, aerobikai, mācībām par veselīgu dzīvesveidu, pensionāru veselības veicināšanai, ko cilvēki ļoti izmanto, un arī 19. Gadā mēs šo projektu turpināsim. Protams, Smeceres sils, kurā ir veikta 500 000 eiro investīcija, un lai uzlabotu gan šautu, gan bāzi kopumā, un paceltu šo bāzi vēl nebijušos augstumos, par ko mēs tiešām esam lepni un par ko mēs pamatot lielamies. Tāpat Madonas pilsētas ģimeņu un māmiņu vēl mēs esam uzklausījuši un ir pabeigt rotaļlaukumu pilsētā, par ko man tiešām prieks, ka iedzīvotāji izmanto, bērni ir priecīgi un tāds
ļoti laba investīcija, kas ir bijusi, un manuprāt, tas katrs eiro ir bijis to vērts. Gājis priekšu Madonas pilsētas skolu projekts, kur mēs esam 18. Gadā 300 000 eiro vērtībā iegādājušies mācību līdzekļus skolēniem un modernas IT tehnoloģijas, ko izmanto jau no 1. Septembra gan ģimnāzija, gan vidusskola, un šobrīd ir atvērti abi būvniecības iepirkumi gan vidusskolai, gan ģimnāzijai, kuri noslēgsies pavasarī. Un vasarā ir plānots uzsākt būvdarbus gan vidusskolas sākai, gan topošajai ģimnāzijai. Man ļoti liels prieks, ka gada nogalē apstiprināja iela apgaismojuma projektu, un mēs varēsim priecāties par pilnīgi jauniem LED gaismīkļiem visā pilsētā. Es domāju, ka tas būtu tāds labs pienesums pilsētai gan vizuāli, gan arī ekonomiski, ka jaunās spuldes ietaupīs ļoti lielu finansējumu. Un 3-4 gadu laikā mēs to naudu, ko mēs ieguldīsim, atgūsim atpakaļ sportā. Šis gads būs īpašs, mums būs divi nebijuši pasākumi. Madonas novadā pats pirmais pasaules čempionāts rollerslēpošanā. Tiešām nebijis priekš Madonas novada un priekš Madonas pilsētas pieaugušo pasaules čempionāts. Tas tiešām ir ko vērts, un tas notiks jau pavisam drīz augusta mēnesī. Un otrs ir saistīts ar motosportu, būs Eiropas čempionāts enduro mototrasē. Arī tehnisko sporta veidu ziņā Madonas novadā augstākais lidojums, kas ir bijis pēdējo gadu laikā. Attiecībā uz peldbaseinu, tad arī šai virzienā ir strādāts. Esam bijis vairāk ar Finanšu ministrijā par veidu, kā nofinansēt peldbaseinu būvniecību Madonas pilsētā. Un tur ir vismaz divi scenāriji. Viens no tiem ir, kad būvē privātais investors, pašvaldība nebūvē, un pašvaldība pērk no viņa laiku, kurā mēs veicam bērnu apmācību peldēt. Un tādā veidā gan uzņēmējs gūst ienākumus, gan pašvaldība iegūst pakalpojumu, bet pati nebūvē. Otrs virziens ir, kad ar 19. Gadu ir mainīta likumdošana, un pašvaldība var paņemt kredītu arī peldbaseinu būvniecībai. Skaidrs, ka šādu finansējumu uzreiz pašvaldībai nav. Tā kā arī kredīts ir iespēja, bet tur ir 25% līdzfinansējums vajadzīgs, tāpēc jāsaprot, vai mēs to varam finansēt atļauties. Bet es domāju, ka uz to arī jāiet, un runājot arī ar deputātiem, pagaidām gan neoficiāli, tas atbalsts no viņiem ir, kad jā to vajadzētu, un tas būtu tiešām ļoti aktuāli. Šai tēmai tik pietuvinātā medicīnas joma. Kā jūs redzat Madonas slimnīcu? Kādā līmenī ir Madonas slimnīca un arī pašvaldība cieši sadarbojās un atbalsta jaunos mediķus? Jā, Madonas slimnīca ir ļoti nozīmīga stūrakmens Madonas pilsētē un visam novadam. Un tur es varētu bilst vairākas lietas. Pirmkārt par ārstiem, runājot ar veselības ministrijas vadību un ar speciālistiem, uzstādījums ir, kamēr jums būs ārsti, jums būs pilna profila pakalpojuma slimnīca. Tas ir numur viens, par ko jums ir jādomā un jāstrādā. Un šeit pašvaldība ir spērus vairākus soļus. Mēs maksājam vai nu stipendiju, vai nu mācību maksu, vai abus jauniem ārstiem, kuri būtu gatavi nākt Madonas slimnīcā strādāt pēc augstskolas beigšanas. Mēs piedāvājam arī pašvaldības dzīvokļus speciālistiem. Tāpat ir arī slimnīcas stipendija, ko viņi maksā atsevišķi. Tā kā jaunais ārsts saņem zināmu veidu atbalstu no pašvaldības un no Madonas slimnīcas, ja viņš tikai ir gatavs šeit nākt un strādāt. Otrs, protams, ir infrastruktūra un apriekojums, kas ir ļoti svarīgs. Un šeit ir piesaistīt 1,1 miljonus eiro Eiropas Savienības finansējums, kurš sadalās divās daļās. Viena daļa aiziet uz aprīkojumu iegādi, un rengens ir pirmais, kas jau tuvākajā laikā tiks piegādāts pilnīgi jauns. Otrs ir būvniecība, un mēs pārbūvēsim bijušā pansionāta telpas par ambulatoru nodaļu, un tajā skaitā arī hemodialīzes nodaļa, kas būs pirmkārt ērtāk cilvēkiem, būs efektīvi izmantotas šīs telpas, un atbrīvosies hemodialīzes nodaļa, kur ir plānots veidot vēl vienu operāciju zāli tieši traumatoloģijā. 18. Gadā ieviesām jaunas pakalpojumus sociālajā jomā, kas bija, manuprāt, ilgi gaidīti. Viens no tiem ir sociālās gultas pakalpojumus, ko mēs ieviesām Dzelzos pansionātā. Un gada laikā mēs no 4 gultām pārtaisījām šo pakalpojumu uz 10, jo viņš bija ļoti vajadzīgs un tas piepildījums bija liels. Un otrs, par ko arī ilgu laiku bija diskutēts, par dienas centru izveidi pilsētā. Un ar jūniju mēnesi sāk strādāt Baltā ūdens rozi. Došiem būs iedzīvotāji pamanījuši,
ļoti mīļš, gaišs, labs dienas atbalsta centrs, kuru izmanto daudz iedzīvotāji. Lai efektīvāk veiktu šo funkciju, pašvaldību deleģēja to veikt diakonijas centram. Un es domāju, ka bieži vien pašvaldība var atrast labākus veidus, kā sniegt pakalpojumu iedzīvotājiem, nevis darīt pašiem, bet deleģēt kādam, kas to spēja. Tas projekts ir tāds ļoti izauklēts visā sabiedrībā kopumā. Un tur ir gan uzņēmēja finansās atbalsts, gan sabiedrības, es teiktu, saturisks atbalsts un mentāls atbalsts. Un es domāju, ka tiešām nu, tāds ļoti gaidīts, lolots un es domāju, arī vērtīgs projekts. Un tuvākai laikā mēs atversim arī jauno māmiņu krīzes centru. Šeit gan jāsaka, ka es ceru, ka būs maz, kam būs tas jāizmanto, bet ja būs tāda vajadzība, mēs būsim tam gatavi. Aizvadītais gads noteikti iezīmējies ir arī ar kādiem īpašiem lielākiem pasākumiem Madonā. Kas ir bijis tas grandiozākais tāds, kas paliks vēl ilgi atmiņā? Jā, nu pilnīgi noteikti 4. maijs bija diena numur 1 18. Gadā. Un man vismaz noteikti, jo bruņoto spēku parādi, kas bija Madonā, bija tiešām lielākais notikums. Un mums bija tas gods uzņemt šo parādi Latvijas simtgadē, kas bija liela atbildība, bet es domāju, ka mums ļoti labi izdevās. Un šeit jāsaka paldies visiem, kas palīdzēja šī pasākuma organizēšanā. Tiešām, nu, manuprāt, tas bija tāds Latvijas simtgades kulminācija tieši Madonā. Protams, mēs bijām ar Latvijas jauniešu galvaspilsēta 18. Gadā. Un es ceru, ka jaunieši to novērtēja un sajūta to sajūta, ka mēs varam būt galvaspilsēta. Un arī sudraba gaļa pasākumā jaunieši novērtēja to sajūtu paturēt turmākajiem gadiem un nest. Jā, mēs esam jaunieši galvaspilsēta un mēs tādi varam būt un mūsu darbi par to var liecināt. Tas, kas 18. Gadā ir bijis īpaši, ir bijusi sabiedrības līdzdalība. Un manuprāt, viss izteiktāk mēs to jūtām saistībā ar azartspēlēm Madonas pilsētā, kad bija uzņēmējiem vēlme atvērt vēl vienu spēļu zāli un sabiedrības skaidri nostāja pret un pašvaldības skaidri nostāja pret no radīja situāciju, ka uzņēmējs atcelt savu iesniegumu. Tas, manuprāt, bija tiešām tāda liela uzvara par to, ka mēs varam, ja tikai gribam, un mēs varam saliedēties un iet uz kopīgu mērķi. Un, lai arī mums ir juridiski ļoti grūti ietekmēt šos procesus, ar skaidru nostāju mēs šoreiz panācām rezultātu. Un es saku paldies par to sabiedrībai un es aicinu arī citos līdzīgos jautājumos būt aktīvi un palīdzēt. Un tad mēs varēsim daudz ko panākt kopā. Ja tā kopumā paskatāmies, cik viegli vai grūti ir strādāt, vadīt Madonas novadu, un ir noteikti arī kāda problēma jautājuma, kāda sasāpējuša tēmas? Ir ļoti interesanti. Katra diena ir mazliet savādāk, un tas ir, manuprāt, šajā darbā lielākais pluss. Kā lielākā problēma, manuprāt, un tas izaicinājums ir iedzīvotāju skaits un iedzīvotāju skaita samazinājums tomēr novadā kopumā. Lai arī mēs strādājam pie atbalsta jauniem uzņēmējiem, pie bezmaksas brīvpus dienām bērniem, pie izglītības pakalpojumu kvalitātes, tomēr tas iedzīvotāju skaits samazinās. Un tie ir demogrāfiskie rādītāji, kas principā ir tam par pamatu. Līdz ar to mēs runājam par arvien tukšākām skolām laukos, par arvien mazāku darba spēka pieejamību mūsu uzņēmējiem. Tie ir tādi izaicinājumi, par ko ir globāli jādomā. Protams, jādomā par atbalstu uzņēmējiem, uzņēmējdarbībai, un mēs speram soļus, bet, protams, ka vienmēr var darīt vairāk, un es būšu priecīgs par katru ideju, kā mēs varam vēl iedot novadam tieši atbalstam uzņēmējiem. Šis gads ir īpašs gads novadam, ja īpašais gads bija Latvijas 100. Gads, šis ir Madonas novada 10. Gads, un aicinu visus būt aktīviem šogad un svinēt novada 10. Jubileju, kas īpaši būs redzams pilsētas novadas svētkos vasarā, kur atskatīsimies par paveikto 10 gados. Mums tiešām ir ko lepoties un noliksim jaunas uzdevumus un jaunas mērķis nākamajiem 10 gadiem un nākamajām 10 gadiem. Būsim lieli, stipri un darīsim daudz mūsu nodu labā arī turpmāk.